Daudzi amerikāņu kulta grupas Foo Fighters fani par tādu dienu kā šī gada 21. jūnijas bija sapņojuši ilgi, līdz visbeidzot grupa savā vairāk nekā 20 gadu pastāvēšanas vēsturē un saspringtajā grafikā Lucavu salu iekļāva kā pirmo koncertu vietu Baltijā. Neliekot sanākušiem 20 tūkstošiem skatītāju gaidīt, grupa koncertu sāka teju vai ar juvelierisku precizitāti. Super, super, ļoti labi. Mans mīļākais koncerts līdz šim. Bet gaidīju ļoti ilgi. Mēs ar ģimeni tagad ceļojam pa Baltijas valstīm un Rīgā esam ieradušies speciāli uz šo koncertu, jo esam lieli Foo Fighters un Biffy Clyro fani. Koncerts ir izcils. Foo Fighters! Jā, esam fani un super koncerts un ļoti emocionāli un ļoti labs darbs ar publiku. Vienkārši super. Manuprāt, tiešām Dave Grohl ir leģenda, gluži tāda pat kā Pols Makartnīs, faktiski atskatoties pēc 20-50 gadiem, viņš daļa no Nirvanas, no rokmūzikas revolūcijas 90. Gadu sākumā. Tā kā tas vien ir liels notikums, ka viņi ir šeit atbraukuši. Mūzikas apskatnieks ir pārliecināts, ka kadreizējā Nirvanas bundzinieka Grohla izveidotās apvienības Foo Fighters vārdam vēl aizvien iet līdzi arī Nirvanas zīmols, un viņa skatījumā sapulcētie 20 tūkstoši klausītāji Latvijā grupa ir labs rādītājs. Man bija tāds patīkams pārsteigums, kad aktuāla mūzika arī ienāk pie mums. Ne tikai tā, kas jau ir kā vēsturi, ko mēs uzskatām par dinozauriem. Jāsaka, ka ar instrumentālo pusi grupai viss ir labi, bet gribētos, lai Deiva vokāls skanētu jaudīgāk. Patīk, ka es iekšā neesmu iegājis vairāk dārgi īstenībā biļeti, bet no šeit arī diezgan labi var redzēt. Tas riktīgs rock'n'rolls apvienojumā ar tādu mūsdienīgāku ietekmi. Klausos cita veida mūzika, bet mana draudzene ir tas, kas fano pa šito ikdienā, un koncerts bija cālāks. Es noteikti dotu 5 zvaigznītes par pašu koncertu, par komunikāciju, par izpildījumu, jo tiešām brīžiem var just, ka kaut kāds nesaskaņots lietas uz skatuves notiek, un kas padara to par dzīvu organismu, par dzīvu priekšnesumu. Mazliet varētu ielikt dažus mīnusiņus par skaņu. Lucavu salā, kuru grupa uz koncerta vakaru pārdēvējusi par Foo salu, Foo Fighters piekrita arī fanu lūgumiem par noteiktu dziesmu atskaņošanu un iepriekš plānoto 2,5 stundu ilgo koncertu pagarināja līdz 3. Zana Brikmane, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.